Ventu bankai 10! Daudz laimes! Decembris ir Ventu bankas mēnesis! Par godu Ventu bankas 10 gadu jubilejai sociālajos tīklos piedalies konkursā un laimē īstu kūku no konditorijas Ventu sārumiem. Lejupielādē savā telefonā aplikāciju Metaverse un spēlē īpaši izveidot Ventu bankas 10 gadu jubilejas spēli, kā arī ienāc visitventspils.com mājaslapā un arī tur spēlē jaunizveidot dzimšanas dienas spēli. Visu decembri sociālajos tīklos seko līdzi rubrikai Ventu kronikas, kur arī redzēs, kā viss sākās. Vai zināji, ka 10 gadu laikā Visit Ventspils Ventu bankā virtuāli nopelnīti 76 miljoni ventu un vairāk nekā 78 tūkstoši personu no visas pasaules saņēmušas 62 miljonus ventu. Spēlē ventu spēles, pelni virtuālos ventus, decembrī izņemtā summa dubultojas. Kas ir venti? Venti ir nemonetāra naudas vienība. Lielisks suvenīrs un atlaižu kupons. Ar ventiem var norēķināties dažādos Ventspils turisma objektos. Svinam kopā!